Latvijā ir izteikts skolotāju trūkums, un nākošajos gados visticamāk skolotāju trūkuma problēma aizvien vairāk sāsināsies. Risinājums šai problēmai ir standartizēšana un automatizēšana. Ko tas īsti nozīmē? Tas nozīmē to, ka no vienas puses tiek ieviesti universāli standarti, un standarta vielu katram skolotājam nevajag individuāli pasniegt. It sevišķi man personīgi, apmeklējot universitāti, nācās pieredzēt, ka statistika tika katru gadu pasniegta identiski. Es statistikas lekcijas apmeklēju trīs dažādos semestros, un no semestra uz semestri tā viela bija identiska. Statistikas pamati ekonomiem nemainījās. Un faktiski arī ar pierakstiem no iepriekšējā semestra varēja pilnvērtīgi gatavoties esošajam semestrim. Un pasniedzējs katru semestri lasīja vienu un to pašu. Viņš visticamāk pat īsti nemainīja savus pierakstus. Un tā notiek nevien universitātē. Tā notiek ar daudzām pamata lietām. Matemātikas pamati nemainās. Kāda viņa bija pirms 20 gadiem, tāda viņa ir arī tagad. Fizikas pamati nemainās. Ja bērniem māca kaut ko par Ņūtona fiziku un par Ņūtona fizikas likumiem, tad tur jau nekas nemainās, jo Ņūtons dzīvoja jau pirms vairākiem simtiem gadu. Un attiecīgi risinājums būtu šo standarta vielu, kura nemainās, nevis pasniegt ik gadu katrai klasē no jauna, bet gan šīs vielas pasniegšanu uzfilmēt. Un tad attiecīgi būtu vielas pasniegšanas video materiāls. Šo video materiālu tad varētu izmantot atkal un atkal un atkal. Un skolotājiem paliktu vairāk laika citām lietām. Protams, ir detaļas, kas mainās. Protams, to nevar pielietot katram priekšmetam. Bet daudziem priekšmetiem, ko tādu, ir iespējams pielietot. Standartizācija nozīmētu, ka bieži vien skolā skatās video sižetus, kur kāda skolotāja pasniedz vielu. Un tai pašā laikā skolotājs atrodas arī telpā, bet viņš vairāk tos bērnus uzrauga. Un tas arī ir vairāk nepieciešams mazākajām klasēm. Uzraugot bērnus, protams, skolotājiem nevajag pilnu uzmanību, un šis laiks var tikt izmantots, lai sagatavotos nākošajām stundām, lai labotu kādus kontroldarbus un tā tālāk. Runājot par kontroldarbiem, arī ir iespējama standartizēšana. It sevišķi matemātikā un fizikā. Mākslīgais intelekts mūsdienās jau ir spējīgs atpazīt pamata izskaidrojumus un pamata rēķinus. Pat nelieli kontroldarbi varētu tikt standartizēti. Un skolotāji varētu ļoti, ļoti, ļoti ietaupīt laiku, ja mašīna izdarītu lielāko daļu darba. Protams, arī algoritmi un mākslīgais intelekts nevarētu vienmēr
visos priekšmetos pilnvērtīgi kontrolēt visus kontroldarbus. Bet mašīna varētu izdarīt būtisku daļu no darba. Un attiecīgi skolotājiem slodze tiktu samazināta. Tas būtu viennozīmīgi lielisks solis uz priekšu. Jo skolotāji pamet arī darbu tāpēc, jo slodze kāpj. Jo lielāks ir skolotāju trūkums, jo lielāka ir slodze tiem skolotājiem, kuri vēl strādā. Automatizēti testi arī mazinātu konfliktu starp skolotājiem un skolāniem, jo ir tomēr gadījumi, kad vecāki izturās aizvainojoši un pazemojoši pret skolotājiem. Un bieži šāda nostāja sāk veidoties no sliktām atzīmēm. Skolāni saņem sliktas atzīmes, tad vaina tiek meklēta pie skolotājiem. Ja testi būtu savukārt automatizēti un tiktu izlasīti no mašīnas, ja mašīna darītu lielāko daļu no vērtēšanas, un ja, piemēram, kontroldarbi notiktu zem kameras novērošanas, kur attiecīgi jebkādi šmaukšanās mēģinājumi tiktu objektīvi piefiksēti, tad potenciāls konfliktiem starp skolotājiem un vecākiem būtiski samazinātos. Protams, automatizācija nozīmētu arī to, ka skolotāji tiek atslogoti ar atbilžu takām. Tās problēmas, ar kurām skolāni sastopas saistībā ar dažādiem matemātikas un fizikas uzdevumiem, ir samērā standartizējams. Un universitātē saistībā ar sarežģītu vielu bija atrodami fórumi, universitātes fórumi, kur studenti uzdeva jautājumus saistībā ar vielu. Un viņi uzdeva jautājumus saistībā ar mājas darbiem, kad bija grūtības. Un tad, protams, universitātes pasniedzošais personāls tajos formos sniedza atbildes. Un tā bija sava veida automatizācija, jo cilvēki, kuri saskārās ar to pašu problēmu, nenoslogoja pasniedzējs no jauna, jautājot tieši to pašu jautājumu. Bet gan viņi vienkārši varēja redzēt, kā iepriekš tika palīdzēts jau kādam citam. Un, protams, skolā tas nevienmēr palīdzēs, bet daudzos gadījumos tas tomēr palīdzēs. Nevienmēr, bet gana bieži. Skolāni saskarsies ar problēmām saistībā ar vielas izprašanu, tad viņi varēs izmantot šādus fórumus. Varbūt nākotnē tas formāts arī mainīsies. Bet tā ideja paliks, ka būs vienkārši brīvi pieejama informācija saistībā ar grūtībām, kādas ar šo vielu bija jau citiem skolāniem. Un tā skolāni varēs ar šo vielu iepazīties, un skolotājiem slodze atkal mazināsies. Saistībā
ar priekšmetiem, kuri ir vairāk orientēti uz valodām, viss šis process, protams, būs grūtāks, jo mašīnai ir tomēr grūtības atpazīt rokrakstu. Bet arī šai jomā ir potenciāls. Jo, piemēram, gan vēsturē, gan valodās ir iespējams pielietot vairāku opciju testus. Tātad testus, kur ir sniegtas vairākas opcijas, un skolānam vajag izvēlēties pareizo. Šāds variants, protams, nebūs vienmēr adekvāts, un arī uzdevumi, kuros skolānam pašam būtu jāraksta ar roku, nevarēs tikt pilnībā aizvietoti. Bet tomēr daļa no vielas varētu tikt aizvietoti ar šāda veida testiem, kuri angļu valodā ir pazīstami arī kā multiple choice. Šai visai sistēmai, protams, liels pluss ir arī tas, ka viņas kvalitāte sevišķi nekritīsies COVID-19 epidēmijas uzliesmojuma apstākļos. Tātad, ja būs karantīnas un būs mājasēde, tad augstā līmenī automatizētu un standartizētu izglītības aparātu skolēni varēs pilnvērtīgāk izmantot, kā viņi to ir varējuši līdz šim pie zemāka standartizēšanas un automatizēšanas līmeņa. Vienlaikus arī šāda pieeja lietām ļaus pasniegt daudz plašāku klāstu ar priekšmetiem. Tas nozīmēs, ka arī nelielās lauku skoliņās skolēniem būs iespēja izvēlēties plašu buķeti ar specializācijas priekšmetiem. Vai tā būtu astronomija, vai tā būtu filozofija, vai tās būtu kaut kādas tehniskas lietas, vai kāds ļoti specifisks mākslas novirziens. Skolēni viennozīmīgi no tā iegūs, jo ja viela tiks pasniegta pa lielai daļai digitāli, tad tiešām būs iespējams arī nelielās skolās pasniegt tikpat plašu mācību klāstu kā lielās skolās. Protams, tas personiskais faktors būs neliels šķērslis. Mākslas skolotāju aizvietot, piemēram, būs grūti. Nevienmēr viss saistībā ar standartizēšanu un automatizāciju ies gludi, bet vismaz tādos ļoti precīzos priekšmetos, kā matemātikā, fizikā un ķīmijā, standartizēšana un automatizācija varēs būtiski atrisināt skolotāju trūkuma problēmu. Protams, gan fizikā, gan ķīmijā ir nepieciešams veikt eksperimentus. Bet tieši šiem eksperimentiem skolotājiem būs vairāk laika. Viņi nepavadīs vairs tik daudz laika stāvot pie tāfeles un izklāstot skolāniem kaut kādus fizikas vai ķīmijas likumus, kuri jau kopš vairāk kā gadsimta nav mainījušies. Viņi nepavadīs tik daudz laika labojot
skolānu darbus. Un tā vietā paliks vairāk laika pasniegt tiešām krāšņas un kvalitatīvas stundas, paliks vairāk laika interesantiem eksperimentiem un tiešām labam pedagoģiskajam veikumam. Tas, nu, būtu tas PPU piedāvātais risinājums skolotāju trūkuma problēmai. Paldies, ka skatījāties!